Mums šobrīd ir jaunākā informācija par negadījumu nelaimē cietušajiem un arī bojā gājušajiem, tāpēc esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu pārstāvu Ingu Veteli. Ar viņu mēs viņu šobrīd mēģinām sazvanīt. Inga? Jā. Labvakar, kāda ir šī jaunākā informācija? Tātad darbi ļoti raiti turpinās, uz priekšu ir iesaistīt tiešām ārkārtīgi lielu spēku, un pašlaik galvenais ir pārmeklēt visus gruvešus un atrast cilvēkus. Ugunsdzēsējiem glābējiem ir, protams, grūti strādāt, jo zem gruvešiem bojā gājis arī ir mūsu kolēģis. Inga, tas nozīmē, ka ir gājis bojā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvs. Jā, ir vairāk cietuši, ir guvuši dažādas traumas arī glābēji, jo tad, kad tika veikta glābšanas darbi, protams, kad šajā bīstamajā ēkā var iet iekšā tikai glābēji, un tātad nesot ārā šos cietušos konstrukcijas jau bija nedrošas un notika vēl viens nogrūms, un vairāk ugunsdzēsēji tika apvērti, gūstot dažādas traumas, un mediķi ilgi cīnījās tātad par šā ugunsdzēsēju dzīvību, bet tiem žonu glābēji. Tātad ugunsdzēsēji arī ir tikai cilvēki, un daram mēs to, ko spējam. Kas šobrīd ietekmē glābēju darbu, vai jums pietiek resursi, vai jums netraucē, kā mums pirmīt arī stāstīja kolēģi Judīte Čunk, šie ļoti daudzie vērotāji, kas vēlās šo notikumu iet redzēt? Vērotāji, pateicoties policijai, šis ierobežojums ir diezgan liels. Un ierobežojums ir liels, varbūt pat ne tur, kur ir bīstamā zona, teritorija, bet ir ļoti daudz tātad šie zinkārīgi, un mēs vienkārši cenšamies pasargāt cietušos no šīm bildēm, jo cietušais ir cietušais, un viņiem ir piederīgi, un cilvēki, nezinu, neizprotot situāciju, mēģina sabildēt. Sazinājāmies ar Ingu Veteli no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta.